kāp, lai augtu. Atver sev durvis uz jaunām iespējām un mērķiem, kas tev svarīgi. Jo smiltenes saņemums atver savas durvis ik katram un sniegs izaugsmes iespējas tiem, kas vēlas kāpt un augt. Es šajā tehnikumā esmu nostiprinājusi zināšanas gan teorētiski, gan praktiski. Tas dod man vēl lielāku pārliecību, ka būdam arī meitene, es varu nebaidoties iet un darboties jomā, ko dēvē par zēnu profesiju. Šajā tehnikumā es piepildu un veidoju savus sapņus.